Re, viss ēters ir te! Latvijas teātra institūts šajās dienās izsludinājis 15. Starptautiskā jaunā teātra festivāla Homo Novus programmu. Un dalās ar priecīgu ziņu. Prāgas scenogrāfijas kvadrienāla starptautiskā žūrija 11 cilvēku sastāvā Latvijas ekspozīcija ZRWHDZ piešķīrus apbalvojumu kategorijā labākā kuratora koncepcija. Valstu un reģionu sadaļā šogad piedalījās 59 valstis, bet studentu sadaļā 47 valstis un augstskolas arī mūsu mākslas akadēmija. Ilze Strange pastāstīs vairāk. Mākslinieki un scenogrāfi Kristas un Reinicu dzīvo Prāgas scenogrāfijas kvadrināls darbs ZRWHDZ ir tīrs, lakonisks un jaudīgs. Un starptautiskās žūrijas vērtējums kā labākā kuratora koncepcija ir pelnīts. Tāda īsta formula, ko mēs paši saucam par formulu zelta griezum scenogrāfijai, kas ir teikums no Vāgnera pēdējās operas Parsifāls, ko Gurnamans saka Parsifālam, kas vācīski ir. Zum Raum, Kervirdicēt, ja par tev šeit top laiks. Ir skaidrs, ka šis teikums scenogrāfijas kontekstā un teātra mākslas kontekstā ir vispār zināms. Mēs kaut kādā ziņā tomēr viņu gribējām apslēgt šādu formulu, jau pierakstīt kaut ko, kas scenogrāfijā ļauj mums kaut ko atrisināt un nonākt līdz kaut kādam rezultātam, kas ir pārdzīvojums, kurā tu tiešām vari pieredzēt mūsuprāt laiku un telpu šos divus jēdienus, kas mums pavadīs laiku. Dudzilo darbs veidots sadarbībā ar komponistu Kristu Auznieku, instrumentu meistaru Aleksandru Mājeru un plašu Latvijas jaunā teātra institūta komandu. Prāgas kvadrinālē līdz 16. jūnijam var apskatīt arī Latvijas Mākslas akadēmijas 17 scenogrāfijas studenta ekspozīciju Jauns un Vāgners. Mūsu apzinātu sadarbību ar Kristu un Renzu Dzilo veidojot izstādi valstu un reģionu sadaļā ir pilnīgi skaidrs, ka viņi ir vien no ratajiem māksliniekiem, kuri spēj domāt par teātra telpu konceptuāli tādās lielās, tīrās līnijās. Prāgas kvadrināls idejas par neparastām telpām sasauksies arī ar 15. Starptautisko jaunā teātra festivālu Homo Novus. 12 izrādes no Japānas, Austrālijas, Amerikas un vēl citām valstīm no 5. Līdz 13. Septembrim varēs skatīt dažādās neierastās spēles vietās. Prieks ir par Valida Rāda izrādi, pie kuras atvešanas uz Rīgas strādāja tieši 3 gadus. Es pie sevis lietoju terminu tuvo austrumu maģiskais realisms. Ir vairāk tieši libāniešu mākslinieki, kuri ārkārtīgi interesanti strādā ar realitātes un fikcijas samaisījumu. Un skatītājs vienā brīdī īsti vairs nesaprot, vai tā ir patiesība, vai tas ir izdomājums. Homo Novus šogad izrādes rādīs vairākas reizes. Būtisku uzmanību veltot arī iestudējumiem, kuri domāti ģimenēm. Ar festivālu Homo Novus programmu var iepazīties festivāla mājaslapā. Ilze Strange, Arīs Katlaps, Latvijas televīzija.